Mēs, visa Latvijas sabiedrība, ievērojam vienus kopīgi pieņemtus noteikumus. To sauc par likumiem. Likumi mūs aizsargā un nodrošina mūsu brīvību. Taču starp mums var veidoties dažādas nesaskaņas un strīdi. Ja tos neizdodas atrisināt savstarpēji izrunājoties, ir iespēja doties uz tiesu. Tiesā izskatāmos strīdus iedala 4 veidos – civillietās, administratīvajās lietās, krimināllietās un administratīvā pārkāpuma lietās. Ja ir radies strīds starp cilvēkiem un viņi paši nevar vienoties, to sauc par civillietu. Piemēram, izsitot logu ar bumbu. Bērni atvainojās, bet iestiklot logu rūti par savu naudu viņi nebija gatavi. Tas taču bija netīšām. Veikala īpašniekam nācās to iestiklot pašam. Te veikala īpašniekam talkā nāk tiesa. Tiesā īpašnieks no vainīgajiem var atgūt izdevumus. Civillieta ir arī tad, ja laulātie vēlas šķirties, kāds salauž svešu mantu, darbiniekam darbā neizmaksā algu, vai arī, ja kāds neatdod parādu. Tādas lietas, kurās tiesa vērtē vai izdarīs noziegums, ir krimināla lietas. Noziegums ir vissmagākais un visskaitīgākais no likumpārkāpumiem, jo apdraud citu cilvēku drošību un valsti. Piemēram, ja kāds paņēmis kaut ko svešu. Krimināla lietā tiesa izvērtē, vai cilvēks ir vainīgs nozieguma izdarīšanā. Par to var pienākties bargs sods, piemēram, sabiedriskais darbs vai pat cietumsods. Krimināla lieta draud arī par Latvijas karoga saplēšanu, meža tīšu aizdedzināšanu, kāda piekaušanu, salaužot viņam roku, piemēram. Tiesa arī vērtē, vai valsts iestāde pamatoti uzlikuši sodu par pārkāpumu. To sauc par administratīvā pārkāpuma lietu. Piemēram, policija var uzlikt sodu par to, ka pasažieris mašīnā nav piesprādzējies. Ja cilvēks uzskata, ka sods ir piemērots nepamatoti, to var pārsūdzēt tiesā. Tādi sodi var būt par dažādiem pārkāpumiem, piemēram, nepareizu ceļa šķērsošanu, atļautā ātruma pārsniegšanu, grafitī neatļautā vietā vai atkritumu izmešanu mežā. Un galu galā, strīds starp cilvēku un valsti ir administratīvā lieta. Piemēram, cilvēks vēlas būvēt māju, bet valsts iestāde neatļauj to šajā vietā būvēt tik lielu. Tātad strīds ar valsti ir lūgums tiesai pārbaudīt, vai valsts iestāde kādam cilvēkam pamatoti kaut ko ir atļāvusi, aizliegusi, iedevusi vai paņēmusi. Šādi var, piemēram, pārbaudīt, vai drīkst rīkot festivālu, vai pensija ir pareizi aprēķināta, un vai drīkst nocirst kokus. Ņem vērā, Latvija ir viena no retajām valstīm, kurā par kaitējumu videi tiesā var vērsties jebkurš iedzīvotājs. Tie bija 4 strīdu veidi, ko palīdz risināt tiesa, taču var gadīties tā, ka tiesas nolemtais neapmierina, tāpēc tiesas ir sadalītas vairākos līmeņos. Pirmajā līmenī ir rajonu vai pilsētu tiesas. To spriedumus var pārsūdzēt nākamajā līmenī – apgabaltiesās. Savukārt apgabaltiesu spriedums var pārsūdzēt augstākajā tiesā. Augstākā tiesa Latvijā ir viena. To sauc arī par senātu. Senāts nodrošina, lai lietas iznākums būtu taisnīgs un tiesas līdzīgos gadījumos likumus piemērotu vienādi. Palīdzot risināt strīdus, tiesa rūpējas, lai tie tiktu atrisināti taisnīgi un mēs dzīvotu drošā valstī.